Mēs šodien parunāsim par tādu lietu kā tīkla mārketingu un vienu no kompānijām, kuru ir vērts, kurā ir, kur vērts ir papētīt, paskatīties, kas tā tāda ir. Un droši vien šajā laikā ir tā, ka mums ir svarīga gan veselība, gan arī naudas lietas, gan finansālā puse. Tādēļ es šodien būšu ar tevīm, izstāstīšu, ko darīšu, tātad ātri, pa tīkla mārketinga vēsturi, lai tu saprati, kas ir tīkla mārketings. Bieži vien cilvēks saka piramīdas, tad mēs ieskatīsimies, kas ir kompānijas vadītājs par pašu kompāniju, kā viņai iet, tad pa produktiem pieskarsimies un pašu tīkla mārketingu. Un tad beigās būs, ja būs tev pacietība noskatīties līdz galam, nu, pats tas, pat tā kulminācija būs, kad mums ir dāvanas, mums ir piedāvājums tev un ļoti, ļoti tāds savsmais promotion vai tāda akcija, kas ir saistībā ar kompānijas dzimšanas dienu. Nu, ir tāds vīrs, kā Karls Reinhor, tā tu nospīkošu Reinborgs, ja, Reinborgs. 30, kaut kādos 30. Gados viņš nodarbojās ar pārtikas piedevu ražošanu, viņš tur izstrādāja tādu pārtikas piedevus, un viņš vienkārši viņus sāk pārdot, un tas tie apjomi palielinājās tik daudz, kad viņš pats nevarēja to izdarīt, un viņa draugi sāka to pārdot, un viņš maksāja cilvēkiem komisiju. Un tā veidojās tādi, šī darbība, viņa ilga tik tālu, kamēr viņš viņu nosauca par nu, tīkla mārketingu. Ja? Tā tas arī sākās pilnīgi dabīgi, pilnīgi nevainīgi. Un ja jūs domājat, ka tas ir kaut kāda piramīda vai kaut kas tāds, tad īstais tīkla mārketings sākās tieši no šī vīra un tieši tādā veidā. Un jums dzīvē ik vienam ir nācies ar šādām lietām droši vien sastapties un gan jau, kad esat kādam ieteicis kaut ko, gan jau, kad kāds ir jūsu ieteikuma vadīts, nopircis kaut ko lētu kaut kur. Vienīgā atšķirība ir tā, kad jums varbūt par to nesamaksāja pateicis paldies. Tīkla mārketings atšķirās ar to, kad par visu to, ko jūs kādam stāstat, vai ir kāds darījums, jums kompānija samaksā. Nu, tad ejam pēc kārtas, nošērošu ekrānu un ātri iešu cauri visam. Man sauc Kaspars Berklāvs, šodien esmu ar tevi, un ejam ātri uz priekšu, skatāmies, kas tad notiek šajā pasaulē un ko varam, ko es varu tev piedāvāt, ar ko es nodarbojos ne tikai ar peldēšanām vai ledus lietām vai vingrošanām, protams, katru dienu tas visiem jādara, to es iesaku, bet arī ir ikdienas darbi vai kaut kādas vēl lietas jāsmērē uz maizes sviests un tā tālāk. Nu tā, ideāls jaunās kā ekonomikas biznes. Tā, kāpēc man neies uz priekšu. Kompānijas dibinātājs, kompānija APL, kā redz šeit stūrītī ir uzrakstiņš, un Sergejs Kuļikovs ir vienīgais kompānijas APL GO dibinātājs un prezidents, un viņa sieva Olga Kuļikova, kompānijas APL GO kreatīvā direktors. Tātad šie divi cilvēki, neviena cita nav ne akcionāri, nav nekādas citas tur biedrības, vēl kaut kas varētu izjaukt viņu biznesu. Tādēļ viņi ir tik stabili, kompānija ir 10 gadus, un, kā pats kompānijas vadītājs saka, puzle ir salikusies tā, ka gan pati kompānija var ļoti brīvi startēt, piedāvāt savus pakalpojumus, gan arī mēs kā partneri, gan arī tu, ja vēlēsies šo darīt, viss priekš tevs ir sagatavots. Tātad ir pats produkts, ir ceļojumi, ir bizness, ir apmācības, un, protams, kad ir pats vadītājs, kas ir ļoti svarīgi, tātad profesionālās un tātad sastāvs, kas ir ļoti svarīgs, pieredzējis sastāvs. Nu, un tad esam mēs kā partneri un partneru rezultāti, ar kuriem partneri dalās gan ar produktu lietošanu, gan ar naudas lietām. Ja? Domēs, visu gribam tev piedāvāt. Tā.
Nu, tāds ļoti nesens notikums bija tāda aptauja starp 500 labākajām tiešās pārdošanas kompānijām, un tev jāzina tas, ka mūsu kompānija ierindojās pirmajā vietā. Tas ir pasaules mēroga kompānijas, tīkla marketinga kompānijas. Es domāju, ka šis notikums nav tāds maznozīmīgs, tas ir pietiekoši liels. Ja zini kādu vēl kompāniju, nezinu Latvijā vai kas, kur var startēt šādā pašā mērogā, protams, var padalīties. Un, kā redzi, mēs esam, šeit ir mūsu prezidenta bilde, un kompānija kā tāda ir pat labākā kompānija vismaz šī gada aptaujā. Ja? Nu tā, ejam tālāk. Kas tad kompānijai vēl ir svarīgs? Protams, viss, kas ir gatavs biznesam, ja, tad nu, ir tāda lieta, ka viss, ka mēs esam kaut ko izdarījuši, protams, ceļojumi, tad ir partneru apmācības, jauna valsts atvēršana, progresīvs marketing plāns, online biznesa, brīvdarba grafiks, inovatīva tehnoloģija, ražošana, sertifikāti, grāmatvedība, loģistika, ražošanas, starptautiskais bizness. Tātad viss, ko tu vari mājās, ko vien var vēlēties, vienkārši neejot nekur, kas šajā laikā patiesībā ir ļoti, ļoti forši, kad ir dažādi ierobežojumi un daži cilvēki pat ir nelabvēlīgi, ja, vidē, kur mēs atrodamies, tātad dalījums ir diezgan tāds, labie sliktie, tātad tie sliktie var sēdēt mājās un mierīgi strādāt, un viņiem absolūti nekas nekait. Ja? Kompānijas mērķis globālā tīkla izveida novatoriskiem veselības un skaistumkopšanas produktiem, izmantojot partnera programmu. Nu, un iesim skatīties, kā tas viss darbojās. Un vēl mēs esam pa visu pasauli, vairāk jau kā 72 valstis, un pārstāvniecības jau ir diezgan daudz. Tātad mēs ejam uz priekšu un attīstās visu laiku. Mēs ejam uz priekšu, nekas neapstājās. Citi bija, jā, 10 gadu jubilēja novembrī 11. Un viss turpinās mums arī, tāpēc arī turpinās visi šie akcijas un piedāvājumi, kas tagad ir. EIPL produktam ir produktu ražo savā ražotnē. Ja? Tātad ir sava ražotne, un tas ir, ja mēs runājam par tieši par blisteriem, par končiņām, kuras es vēlāk iepazīstināšu tev, ja? Par fitoproduktiem, tad tie tieši šajā rūpnīcā tiek ražoti. Ļoti lielos apjomos, un kompānija pati spēja, šī ražotne spēja visu patreiz saražot. Ja? Viņa modernizējās ar katru brīdi, robotizējās, un tātad viss priekš notiekās. Ir arī sertifikāti, protams, šis ir liels jautājums, visi prasa, un es zinu, rietumnieku cilvēki, baltie cilvēki, viņiem šausmīgi vajag, lai viss ir 100%. Tad lūk, mums ir arī kompānijas sertifikāti, dažne dažādākie. Varam būt droši, kad mūsu produkts ir kvalitatīvs, ir halal sertifikāts, kosher sertifikāts, kas varbūt nu, nav tik viegli iegūstams un ikdienā nemaz tā viņš nav pieejams. Nu, lūk, mums ir tehnoloģija, ir itāļu zinātnieki, kur vairāk kā 20 gadus ir strādājuši pie šīs tehnoloģijas, un tad nedaudz ieskatām kaut kad sākumā, kad kompānija tika dibināta vai kad vēlējās prezidents Sergejs Kuļkovs dibināt, viņam bija 21 gads un jau miljonus jau bija nopelnījis. Viņš aizbrauc uz vienu tādu semināru zinātnieku vai tādu kā viņas savas konferences, piemēram, ja, un tur dalījās ar šiem končiņām, un tur piedāvāja katram pēc savām tur sāpēm, un vai kaut kā, kas viņiem ir slimības problēmas, zinātnieki piedāvāja šīs končiņas, un viņš arī paprovēja un saprata, ka šis iedarbojās uz viņu, un viņam tad bija tāds, hops, šis ir tas bizness, ko es gribu darīt, jo viņš no bērnības jau gribēja, un mammai teica, ka viņš kaut kad, kad izaugs liels, tad viņš radīs tādas zāles, kurš ir garšīgas. Jā, ne pat zāles, bet, teiksim, kaut ko tādu, kas ir garšīgs. Nu, tā lūk, kā tad tā, es jau pieminēju vēsturi, mēs jau atceramies, kā bija agrāk. Tā tad redzēt plates un kasetes un diski un tā, un nu jau ir viss, jau ir mākoņos, kas attiecās uz zālēm, tad ir visādi pulverīši bija, šķidrumi, kas jāuzglabā ledskapī, visādas tabletes, sulas, nu vēl joprojām ir kompānijas, kas vēl joprojām piedāvā sulas, un es bišķiņ pieskāršos tam, kāpēc varbūt šis nav labākais, jo
nu, mūsu organismas ir tās, kā viņš ir, un viņš pārstrādā vielas tā, kā viņš pārstrādā. Ja? Nu, redziet, mums ir APL dražējs, un pastāstīšu ātri, kas no tā labums. Nu, lūk, pats tehnoloģija, ja? Tātad šo aktivēto maisījumu pievieno karameļu masai, no kuras tiek izveidots APL nanoakumulatīvajās dražējs, kuras iedarbojās, pataisno asinīs, liekot zem mēles, to mēs to arī vēlāk parādīšu, tātad ļoti ātri iedarbība, un galvenais, es jau tā kā steidzos pats uz priekšu, nevar sagaidīt jums izstāstīt, kā tas darbojās, jā, redziet šīs viss, ir. Es jau teicu, ka nu, es tā ātriešu cauri, tādēļ varat skrīnot, varat nostapēt, un vēlāk droši vien arī varēsiet pastīties atkārtojumā. Svarīgi tas, kad mēs trešdienās runājam par produktu kā tādu, tad jūs varat pieslēgties trešdienās, un tur būs padziļinātāk par katru produktu stāstīts sīkāk, no kā viņš sastāv. Es šodien vienkārši skrēju cauri, mums ir svarīgs arī mārketings, mums ir svarīgs saprast ne tikai produkts, ne tikai, nu, ko mēs lietojam, bet arī pats mārketings, tātad abas svarīgas lietas. Bet šodien tāds ieskats, nav mācības stunda, šī nebūs mācības stunda. Par mācības stundu runāsim tā, kad pēc šīs prezentācijas mēs tad varam tikties klātienē, norganizēt atsevišķu tikšanos, un tad mēs varam pamācīties, protams, dziļāk. Ja? Nu, lūk, kā tad šis izskatās? Inovatīva tehnoloģija, redziet, tur tā kā zibens, pērkons, nu, var sakot, tas viss no auga, visi tie ekstrakti tiek dabūt ārā šīs tehnoloģijas palīdzību un ievietots tajā dražējā, ko jau sākumā, ko jau sapratāt pieminēju, es varu paiet nedaudz droši vien atpakaļ. Šeit redziet, tā tad ar to tehnoloģijas palīdzību, tiek ievietots karameļu masā šis viss, tas, ko no auga mēs dabūjam ārā. Un kur ir tā labā lieta? Nākošajā bildītē paskatāmies. Tāda lietošana notiek liekot zem mēles, un tātad viss uzsūcās asinsvados, jo zem mēles mums ir asins kapilāri, kuriem pat taisno uzsūcās viss asinīs un nonāk pie šūnām maksimāli ātrā tempā, un viņas vēl pie tām ir lādētas negatīvi. Tas nozīmē, ka, ja ir kaut kāda šūna, kas ir pozitīvi lādēta, kur slima parasti ir, tad šīs mūsu produkcija no, skrien tiecās palīgā un šo slimo šūnu ārstē. Ja? Nu, lūk, tā tad liekas mēles, ūdens režīms, protams, pēc katras šīs dražējas vajadzētu iedzert ūdeni, pilnīga drošība, nevar nekādīgi pārdozēt, nu, lūk, šī tāda palīdzība šūnām un ejam tālāk. Nav mazsvarīgi, par sevi pateikšu, es augus daudz nezinu, nekaunos, varbūt būtu jānokaunās, bet diemžēl es uzticos cilvēkiem, kur to zin. Ja? Arī es vecēmamai uzticējos, un arī tagad ir cilvēki, kur lasteiņas, arī tiem, es, nu, ir, kuriem es uzticos, un ir arī šī kompānija, kur es uzticos, jo šī kompānija Barherbs piedāvā tikai 400 pasaules kompānijām savas izaivielas, kas ir no augiem šī ekstrakti, kuras mūsu kompānija arī izmanto. Mums tas gods būt sadarbībā ar šo kompāniju. Tā kā ļoti liela kvalitāte, un viņi ļoti skatās tam. Nu jā, nu, mēs esam cilvēki diezgan sarežģīti, jā, tad mums ir tie trīs līmeņi, mums ir atvērta sistēma, kas sastāv no matērijas, enerģijas un informācijas, un tāpēc arī ir svarīgi, kā mēs, ko mēs organismā savā iepildam, ko mēs viņā liekam iekšā. Ja? Tātad viss caur šiem produktiem mēs varam savu organismu sakārtot. Man te ir tāds APL pulkstens, tātad es iziešu ātri cauri, ir tāds, redziet, te ir alts, tad ir norms, tad ir šopirms ēšanas, ja mēs lietojam, tātad tas ir alerģijas, nu, pret alerģijām dažādākām, ja pirms ēšanas mēs no rīta kā ceļamies, tā iedzeram tukšā dušā, pēc tam pēc ēšanas mums ir norms vai aiz, iziesim cauri visam, stops, tas ir tā kā sāpēm, to mēs lietojam dažādos gadījumos. Es šeit jums parādīšu, pēc tam iesim cauri, parādīšu, kas pa produktiem. Tādā secībā viņš būs, jā, tad grauz, tad ir GTS, brains,
Heart, Slides, Beauty, PVR, Relax, Mels, Heppers, jā, tātad mums ir dienas tātad cikls, un mēs visus produktus lietojam, tātad iesim cauri, tātad pirmais ir šis, ko es jau jums teicu, tātad no paša rīta mēs lietojam šo, vēlāk, kad esam pēduši, tad mums vajag nomierināt kuņģi, jā, vai palīdzēt gremošanai, arī cukuru kontrolējam, kuram tas ir vairāk, pēc tam šīs produkts, par ko es varbūt nedaudz vairāk pastāstīšu, tas ir ikdienas vitamīnu balans, un viņš pasaulē ieņem pirmo vietu, tad arī ir bijušas aptaujas no Business for Home, ja mājaslapa ir tāda, kurā arī šis produkts ir tādā, no aptaujā iegūst pirmo vietu pasaulē. Ja? Tā kā diezgan gan kompānija mums ir pirmā vietā, gan produkts, šis ir pirmā vietā starp citu imunitātes stiprināšanai, ja? Kas nu, patreiz šī laikā diezgan aktuāla tēma, kas ir imunitāte un, un kā tad viņu ārstē, kā viņu neārstē. Ja? Nu, tālāk pa dienu noteikti, ka mēs strādājam, tad mums vajag Brainu, kas mums uzlabo smadzeņu darbību un mums ir vieglāk strādāt. GTS, protams, iet kopā patiesībā ar visiem produktiem, viņš tā kā pastiprinā, tas ir tāds kā, kā bija tas dzēriens Red Bull, līdzīgs kaut kas, ja mums ir GTS, un mēs viņu liekam klātī visiem pāriem produktiem, kas tā kā pastiprinā viņus, ja? Nu, tā kā tāds. Nu, tad, protams, kad nu, palīdzēt sirdī vai asinsritē, ja? Tā dabīgi mēs šos produktus lietojam tādā pakāpeniskā secībā dienas garumā, uz pēcpusdienu jau mums ir vajadzīgs slaids, tātad sajūt kustības prieku, ja? Visiem šis interesēs noteikti variet jautāt pēc tam sīkāk, vienkārši mēs tagad skrienam cauri. Nu, beauty, tas, kā mēs sakam, skaistums no iekšas, jo vajag sakārtot pa priekšu tas, kas ir iekšā attīrīt, un tad mēs tikai varam lietot kādas krēmas un pūderīšas un tā. Nu, ir arī priekš vīriešiem un sievietēm atsevišķi intīmām lietām vai urīnceļu problēmām, tātad visu šīs lietas var sakārtot, lai mums, lai mēs jūtamies kā vīrietis, kā sieviete, lai mēs jūtamies ļoti labi, tātad ir katram savs, bet ir tā, ka mums ir pēc mūsu cilvēku pieredzēm ir tā, kad šo vīriešu produktu lieto arī sievietes, jo kas saistās ar urīnceļiem. Tātad relax, tas ir tāds nomierinošais produkts, parasti vakarā viņi lieto. Mels, tas ir attīrošais produkts, ko arī vakarā, tad kad viss tur mums ir, katram cilvēkam ir kaut kāda tārpiņa, ja? Jūs neviens neizbēgsiet no tā, katram ir vajadzīgs tas attīrīšanās process, un mums ir vesels programmas, kā mēs attīramies, ja? Tad to mēs varam ieteikt, es saku, trešdienās pieslēdzaties, vai individuāli jautājiet, prasiet, izstāstīsim, mums ir ārsti, kuri ir sastādījuši salikumus tādus no šiem produktiem, kā labāk, kurā brīdī. Tātad Heppers jūs aknu veselībai, nu, tad jau, ka mēs jau vakarā vajam gulēt, ja. Nu, stops ir jebkurai tādai sāpei, kura meklē cēloni, nevis viņa tā kā nogriež tās sāpes, bet atrod cēlu un viņi strādā. Citreiz tās sāpes ir nu, tādas lielākas varbūt un tik ātri uzreiz, piemēram, nu, salīdzinot ibumetīnu iedzeri, ja, un tad tā kā iedomājoties elektrības vats un ar šķēriem tā kā viens viņu pārgriež, nu, un vienā galā tā lampa izdzisa, ja, un otrā galā problēma tāpatās turpinās, bet stops ir tāds, kas meklē šo cēloni dēļ, kā tad vispār kaut kas sācies. Nu, lūk, šis ir jauns produkts, Happy, nu, tā kā kaņepu sēklas, atļautā narkotika, ja mēs tā runājam, ja, tātad arī ļoti uztur, ja, mundru garu, un tas ir kaut kur kopā ar Brainu, varbūt iet, ja mums dienas laikā vajag arī kaut kur viss sakārtot šo, šis jaunais produkts ir superīgs, par viņu arī sīkāk, protams, kad vajag redzēt, te ir palīdz koncentrēties un ātrāk atrisināt darbu jautājumus un, nu, protams, arī atvieglo pirms menstruālo simptomu sievietēm, ja mēs tā skatāmies, tad būtībā ļoti liels plašs kompleks, te palasiet, paskatieties, ja es neaizkavēšos. Nu, un jaunais produkts, kuru mēs gaidām, tas ir air, kas ir šajā laikā ļoti nepieciešams tieši
Ja mēs pa vīrusu runājam, tad ar plaušām, ja, tad elpošanas ceļu skar, tad šis produkts būs tieši tāda palīdzība. Nu, kas šie produkti ir? Viņi ātri, ēt un garšīgi. To es pļavā varu salasīt dajeb ko, bet vai viņi būs lietojami, to es nezinu. Un tāpēc man patīk šāds salikums, kur viss jau ir saliks, un es zinu, prieš kā tas viss strādā, un man tas neprasa daudz laika. Šādā blisterītī, kādas te dražējas, mierīgi izņem ārā, zem mēles un viss uzsūcās un viss notiek. Es pats esmu slimojis februārī diezgan nopietni 4 dienās tiku sveikā. Īsnībā ne, tā es nerunāju par to, ka Covid bija nebija, man bija negatīvs tests, bet par to ātrumu, kādā es atveseļojos, kad es saslimu. Tiešām nopietni bija temperatūra un 38 kaulus lauza un gala sāpē viss. Viss bija diezgan traki, pat trāpoju pa grīdu, bet ceturtās dienas rītā es piecēlos vingroju, gāju augstā dušā, nosvēros uz sariem, bija mīnus 3,5 kg no mana svara, kas ir baigi forši, īstenībā tas bija liekais svars, tā kā es biju priecīgs, un tajos ēpastā bija negatīvs Covid tests, jā, tātad, nu, es uzskatu, ka ļoti brīnišķīgi, jā, un es lietoju tikai šos produktus, un tad man arī tā ticība radās, starp citu man pirms tam tā ticība nebija, jā, tā kā tā, mēs visu pārbaudām uz sevī, es tā domāju. Nu, arī mums ir kosmētika, beauty natural sērija, un arī pēc tās pašas tehnoloģijas, akumulīta sei, tur ir maģistēm, biofēns ir klāt, jā, tā tad viss, pastieties, kas pa klāstu ir, mums tagad jauni krēmi šie, mums vispār nebija vien brīdi, kas nebija tik labi, bet tagad viņi ir, tā kā varam iepriecināt arī miļās sievietes, vīrieši varam iepriecināt, protams, arī sievietes, arī jūs varat sevi iepriecināt šiem burvīgajiem, tiešām smaržīgi viņu un tiešām efektīvi krēmi. Man nav jāmelo, cilvēki ir, sievietes ir lietojuši, provējuši un atzinīgi novērtējuši, to jūs paši varat pārbaudīt, aprakstos un tā tālāk. Ir arī vēl zobpastas, ir arī kafija, tad ir dažādas putriņas, jā. Tas ar mums ir, kas man patīk, ka nav daudz, nav daudz. To, ko jūs tagad esat ko rādījuši, tas patiesībā ir ļoti maz, ka, kāpēc man patīk šajā biznesā, kad nav nekas pārbāsts un pārsātināts. Ja? Nu, tad būtībā tie ir visi produkti, ko es jums parādīju. Nekas vairāk arī nav. Ja? Kas ir jādara, lai veidot biznesu kompānijā ar mums? Par produktiem izrunājām, tātad tie ir ļoti svarīgi. Saprotam, kā viņi lieto, lietojam liekot zem mēles, tāpat kā volidols, ja, tad saprotam, kad kādreiz, kad sirdslimniekam vajag ātri, viņš iemet volidolu, viņam palīdz mūsu produkts, darbojas tieši tāpatās, un galvenais, ka viņš nonāk pa tiešo pie šūnām un palīdz šūnām strādāt, tā kā viņš būtībā tāda varība šūnām un ļoti ātri, ja ir kādi simptomi vai kaut kas, kāda šūna ir slima, tad nonāk pie šūnas un palīdz. Un kas svarīgi, ja jūs zinat, ka kuņģī, kas nonāk, tad tur labi, ja 20% tā vērtība tikai mēs viņu dabujam. Tāpēc arī, ja mēs ņemam tās ķīmiskās zāles, kāpēc viņas ir tik stipras, viņas jau ir ar tādu domu, ka to daļu saēdīs kuņģis un tā daļa nonāks un jūs ārst, it kā ārstēs, ja? Bet viņas ir ļoti spēcīgas un tāpēc lietojot zāles, jums ir ļoti lielas komplikācijas. Nu, var būt, es nesaku, ka jums ir, bet katrs, kurš viņas lietojas, gan jau, kas zinat, ka kāds ir iedzīvojies, ir sevišķi daudz jālieto. Ja? Tātad dēļ tam, ka viņas ir stipras, un stipras viņas ir dēļ tam, kad kuņģis jau sēd to lielo daļu, tātad tikai 20% ir vērtība arī sulas, ja dzersiet, ir kompānijas, kurām ir sulas noteikti ļoti labas un kvalitatīvas, vai viss pārējais, ja, bet kuņģī tomēr ir tā apreizīvā vide, kur daudz, kas tie pārstrādājās un tā vērtība nav tik liela. Tad. Nu, nu, mums ir tas, tā tehnoloģija un produkts tāds, kurš tiešām 90% uzsūcās pa tiešo asinīs un darbojās tieši uz mūsu šūnām. 10 gadi, mīļie, tā tad tas nav joks, 10 gados ir viss pārbaudīts un ļoti nopietni argumentēti, nu, varētu teikt, cilvēku atzinumi, ja. Nu, tātad, ko mēs darām? Pavisam vienkārši, kā jau esam sākumā teicis, kā tad tīkla marketings veidojās. Veidojās tā, ka vienkārši sāk stāstīt, piedāvāt cilvēkiem, paši lietoja cilvēki un stāstīja par produktu un tādā veidā guva iespēju nopelnīt. Un tieši mūsu kompānijā ir tik vienkārši tas arī ir, ja. Nu, ejam tālāk. Tātad, marketing plāns, es ticu, ka jūs ātrumā
varbūt neuztversiet, bet sekojot līdzi, un es saku, pēc tam mēs varam nu, tādā mācību procesā iziet, ja, ko arī mūsu kompānija piedāvā. Tad vēlreiz apliecinājums tam, ka mēs esam labākā kompānija šī gada aptaujā, tā kā par to mums ir prieks, un mēs priecājamies, un arī es apsveicu arī tevi, jo ja tu noteikti pievienosies, tad arī tu būsi šīs kompānijas viena no sastāvdaļām. Kas vēl ir jāņem vērā? Tagad, ja mēs pa cipariem runājam ja, un sākam rēķināt, vidēji visas Tīga Mārtiņa kompānijas izmaksā nu, 35,24% saviem partneriem vai tīklā, ja no komisijām. Tad mūsu kompānija izmaksā 73%. Kā jūs to varat pārbaudīt? Šeit ir tāda business for home. Te ir, es salicu, esmu tādas 9 kompānijas. Jūs paši varat ieiet iekšā Business for Home mājaslapā un pastīties ievadīt uz kādu kompānijas nosaukumu. Te ir varbūt tādas, kuras mēs Latvijā zinām. Ja? Tātad visām kompānijām, ja jūs skatāties, te ir 35%, 35%. Ja? Redziet, APL-am ir 73%. Te arī ir vietas, kādā vietā viņi pēc reitingiem ir, jā, tad šajā reitingā kādā. Nu, lūk, visu to varat pārbaudīt, tā nav problēma. Kā tad sākās mūsu kompānijā? Vispār mēs varam ienākt kompānijā 25 eiro, jā, tas ir, nu, es nezinu, pat vai nav viens pirkums, jā, nu, labi, viens pirkums. Un mums jau ir savs back office, mums ir viss internet veikals, un mums jau ir, uz mums strādā arī atlaides. Tātad mēs jau varam ienākt un viskatīties un īstenībā jau sākt nodarboties ar biznesu. Nu, tātad mēs varam ienākt, mums ir 6 veidi vai pa 100 eiro, šis NV ir naudas vienības katrā valstī, valūtas kurs kāds ir katrā valstī, tad viņš ir nosaukts NV un mums ir viņš 1:1, tad mēs skatāmies šeit eiro. Tad var pa 100, pa 200, 400, 600, 1800, 3000. Pie kam tās naudas mēs nemaksājam iekšā kaut kur kaut kādu naudu un kaut ko gaidam. Nē, mēs dabojam pretī produktu, kuru mēs lietojam. To produktu, ko es jums rādīju, vai tā ir kosmētika, vai tās ir tās končiņas un varam uzturēt savu veselību. Un plus vēl mēs viņu izmantojam kā prezentācijas materiālu un vēl mēs varam, protams, arī, ja gribam, varam pārdot. Tā tad nav tā, ka tikai naudu kaut kur jūs atstājat. Un, protams, ejam tālāk, tas arī nav tā, ka jūs kaut ko izdarījāt un jums nekas par to nav. Jums par to sākās rēķins atkarībā no tā, par kādu jūs naudu ienācāt. Nu, lūk, sākam ar 25, tad ir 100 eiro, tad ir 200, 400, 600, 1800, 3000 un galvenie bonus. Mums ir kopā 15 ienākumu veidi, bet galvenie būs starta bonus, grupas bonus, līdera bonus un struktūras bonus. Kādi tad tie ir? Nu, starta bonus ir tas, ko jau varbūt sākumā pieminēju. Tātad, ja jūs jau esat pats ienācis kompānijā, un sākat darboties, jums interesē šis bizness, un jūs gribat pelnīt naudu, tad jums jāzina tas, ka, ja jūs ienāksiet pa 100 eiro, tad, ja uzaicināsiet kādu cilvēku, jūsu cilvēks viņš nopelnīs, jūs nopelnīsiet 10 eiro, ja pa 200 ienāks cilvēks, jūs nopelnīsiet 20, ja pa 400, tad 60, ja pa 600, tad 105, ja pa 1800, tad 360, un ja pa 3000, tad 600 eiro jūs nopelnīsiet. Tātad patiesībā, ja jūs pat ienākat pa 25 eiro, un ja jūs uzaicinat cilvēku, kurš redz biznesu kā biznesmenis, es domāju, ka tie, kuri ir Tīkla Mārtiņgā, tie saprot un sapratīs tūliņi, par ko ir runa, Tātad, kāpēc ir šie cipari? Mēs tiešām varam arī nopirkt šo, tas ir diamond status, ja, kurš ir pats pēdējais status, kuru var arī nopirkt. Protams, tas nenozīmē, ka uzreiz pelnīsiet, tāpat tās ir jādara, bet viņš dod lielākos procentus, ko jūs vēlāk arī redzēsiet. Tātad, jums jau šī nauda jau pienākās kā starta bonusā. Ja? Tātad, ir pa ko padomāt, tas ir pirmais starta bonus, un ja jums tādi vairāk cilvēki rēķiniet un skaidri. Nu, mums nav ierobežots, cik ir personīgi uzaicinātie, un mums ir tāds gan lineārais bizness, gan binārais. Ja? Binārais šeit ir, ka mēs varam veidot 9 binārus, ja? Mēs varam 9 pat viņus veidot. Redziet, šeit ir līdz pat 9. Tad vienu mēs piepildījām šo trīstūrīti, to bināru, un varam nākošo. Protams, tad mums jābūt diamond statusā, ja? Tikai tad mēs varam to darīt. Nu, tas varbūt arī nav tik sarežģīti.
Grupas bonus, tā tad, nu šeit ir, par cik jau es pa bināru runāju, tā tad tie, kas varbūt ir dzirdējuši, ja, ka no izmaksas tiek no mazākā apjoma, ja, mazākā zara apjoma, un izmaksas arī tiek veiktas 4 mēnesī, un nu, 15 līdz 30 no mazā zara apjoma tiek izmaksāts. Un ja jūs esat 1800 vai 3000 statusā, tad ir 30% pat jums izmaksā. Jā. Nu, ir starpība, jūs esat uz 140 tikai nu, tie PV vai 3000 un 1200 PV. Jā. Šī tāda iekšējā punktu sistēma, kas ir kompānijā, kur jūs noteikti apgūsiet un uzzināsiet, kas tas tāds ir. Jā. Tātad katrā kompānijā ir kaut kādi punkti, arī veikalā, ja mēs pērkam kaut ko, mums arī tad ir punkti. Kas ir svarīgi? Svarīgi, ja binārā mēs esam, tad šāds viņš izskatās mūsu mājaslapā, mēs varam sekot līdz, mums ir katram savs cipars vai savs numurs, ja, un mēs redzam, kuri cilvēki mums pieslēdzās. Tātad tas arī ir ļoti vienkārši, un pats svarīgākais ir tas, ka, piemēram, es pats esmu, man jābūt aktīvam, un aktīviem jābūt ir tiem diviem cilvēkiem. Kas vēl svarīgi? Mums tikai divus cilvēkus vajag uzaicināt. Nu, tas tādā... Nu, tādā pat ļoti pieticīgā veidā divas cilvēkus, ja, kuri būs aktīvi, arī pildīs visus nosacījumus, un tad viss šis trīstūrītis strādā, un, bet mēs jau gribam darīt vairāk, vai ne? Mēs gribam, tātad mēs divus, un tad tie divi, arī pat divi, un tad katrs vēl pat divi, tātad tāds tīkls arī veidojās, ja? Nu, lūk. Tātad nevienmēr ir tā, ka mums visi cilvēki tur vienam pašam jāuzaicinā, bet tāpēc arī veidojās komandas un tāpēc arī mēs visi viens otru balstam. Un šeit ir piemērs uz to starta bonusu, piemēram, kā ienāk cilvēki pa 200 eiro, tad viņam vēl divi cilvēciņi, kas vēl pa 200 eiro. Mēs jau saņemam no katra starta bonusu 20 eiro, plus jau tad ir grupas bonus, kā jau ir otrs cilvēks, un kopā 52 cilvēki. Ja mēs paskatāmies, kad pa 600 eiro jau mēs esam ienākuši, kas patiesībā mēs to iesakām, vai es to iesaku, jā, tāpēc, kad... Es ienācu pa 3000 un es redzu tās atšķirības, jā, bet, nu, ja tev interesējas, protams, varu sīkāk personīgi pastāstīt, jā, tad šeit jau tu redzi atšķirības, tā tad 600, jā, tā tad jau 105 saņem startā, 70 grupas bonus un 270 jau ir galā. Tas ir tikai no starta, no tā pirmā bonus, kas ir, jā, un no starta bonus. Un šeit paskatāmies par 3000, kā izskatās, kāda ir starpība. Nu, tad redzi, kā ir, vai tu nāc šeit, vai tu nāc par šādu summu, kur jau ir uzaicina arī tāds, kā tu pats esi, piemēram, tāds kā es, ja es divus tāds uzaicinu, tad ir 606, grupā ir 370, kopā 1570, kas nozīmē, ka es jau pusi jau esmu jau atpelnījis atpakaļ. Tas ir tikai sākuma bonus, ja 15 viņi bija, atceramies 15, ja. Nu tā, šeit ir, ja no iepriekšēja atceramies, ka tā te cipariņa bija, tālāk pa mēnešiem, ja tas tā turpinās, tad katrs cilvēks uzaicina vēl pat diviem. Ja? Tātad šeit ir tā domāts, ka katrs pat divi, un tad skatāmies tev, kādas summas veidojās. Ja, piemēram, esat ienākuši nu, pa 200 eiro, tad gadā tie būs 50 tūkstoši. Nu, īstenībā arī neslikti pareizi, nu, nav jau slikti, ja katrs no tiem cilvēciņiem varbūt apakaļ aiziesim. Ja šie vēl pa divi, šīs pa divi, un tad tie katrs vēl pa divi, jūs iedomājaties to, tā, kā veidojās ja, šis binārs, tad galā ir šāds cipars. Pēc gada, ja. Nevelti mums saka, ka cilvēki jau gada laikā, mums ir tādi, kas ir gājuši, nu, kur ir kompānijas tie lielie svēti, ka dzimšanas dienās, kur skatos kā cilvēki, kur jau ir ar miljonu, ja, pēc 9 mēnešiem. Bet šeit ir, nu, tas būtībā ir tā, ka es varu pačukstēt, amerikāņiem ļoti patīk mūsu ledenītes, un viņi kā traki, vispār viņi traki uz vitamīniem ir, ja, bet viņi kā mūsu konģiņas ieraudzīja, mēs kā iegājām Amerikā, nu, kompānija APL ir Amerikā, viņi vienkārši kā traki pērka, viņi vispār pa 3000 stājās iekšā, ja. Nu, šeit es tāpēc tā mēģinu stāstīt par tām atšķirībām, kāda mums ir mentalitāte,
rezultātu, kā mēs domājam. Mums ir 50 reizes vajag izdomāt, jā, nē, vai es to soli spēršu, nespēršu, un tad man vēl jāpapras kādam, un tad vēl 50 reizes jāpārdomā, es varu pārspīlēt, un mēs nonākam atpakaļ tur, kur mēs esam, un brīnamies, kāpēc mums neiet. Nu, un ir tautas, kas vienkārši vālē, jā, nu, redziet, ja pa 3000 tev vispār, nu, tas jau ir tas miljons, jā, nu, pēc gada. Kadram ir iespējas, te nevienam, neviens neko nav aizliedzis darīt, tātad patiesībā ik viens cilvēks var tikt garām kāda. Mums nav tā, ka mums ir kaut kāda, nu, tie saucamie, kas ir līmeņi, ka tu nedrīkst viņam garām tikt, ka tu tur ies garām, tev būs jāpagaida, ka tas tur pienāks klātī, un tu viņu nedrīkst apstēt. Mums tā nav strādāt, cik tu grib, tu vari pat līdz pašam Kuļikovam aizstartēties un aizvinēties un aizpelnīties, ja, un neviens tev neapstādinās, un pilnīgi nav nekāda ierobežojuma. Pilnīgi, kaut tavs sponsors būs pilnīgi, viņam būs kriet mazāk naudu, un tev var būt viņa kriet vairāk, tā kā šeit nav ierobežojumi. Struktūras bonus, tā tad no preču apgrozījuma, ja, tad mēs pērkam šo produktu, minimālais ir 40 eiro, 50 eiro mēnesī, tad divas kastītes mēs nopērkam, un tās tāda ikmēneša dalība, bet ko es gribu jau ātrumā pateikt? Patiesībā, ja viss normāli iet un normāli jau strādāt un saprotat šo kā biznesu, tad visi tie produkti ir pa brīvu. Viss patiesībā pa brīvu. Patiesībā jūs pelnat un vienkārši jūs tīri nu, veicat tādu stratēģiju, tos iepirkumus jūs veicat, bet tā jau vairs nebūs jūsu nauda, tā jau būs tā nopelnītā. Nu, viņa jūsu nauda, bet tā jau būs, kas ir nopelnītā, ko komanda visa nopelna, ja, tātad jūs jau mierīgi varat par to nedomāt. Ja. Nu, ja ļoti domājam, jā, viss ir mūsu nauda un pa visu mums jāmaksā, bet, nu, ja saprotat, nu, ienācām pa 200 un ja galā tev kaut kas tur pelna, tad un ļoti daudz, ko tu neesi pat redzējis, cik daudz naudu neesi varbūt rokā turējis, tad jau nu, katru mēnesi 50 eiro minimālā summa, ja, tad tas nekas nav. Nu, un šeit ir tās atšķirības, ja esi Diamonds, ja esi pa tiem 3000, ja, tad redziet, visos līmeņos 10% izmaksā. Nu, pārējos līmeņos ir 5, 6, 7, 8, 9, 10%, ja. Nu, lūk, tā kā arī svarīgi ir, kad jūs esat uz lielo statusu. Šeit ir arī kāds ir izdevīgums, te arī, nu, šīs tabuliņas tāds dažādāks ir, bet viens un tas pats, kad tomēr tas Diamonds ir uzsvarā, kad mēs jau saņemam, kāpēc ir svarīgi, ja? Arī, ja jūs ienāksiet, izdomāsiet, es tagad nevaru, es varu pat 200, tas nekas, jums būs tā, nu, enerģija tieksme celties augstāk, ja, nu, 600, tas ir tas, droši vien tas biznesa latiņ, no kuras jāsāk, ja, tad tur būs, es te paies bišku uz priekšu, jūs redzēsiet, ka tur ir 25% ir pret 30, ja, tā kā tur jau ir jau no 600, jau var normāls biznesa sākties. Nu, un te ir vēl tās struktūras bonus, ko mēs varam paskatīties, ja, piemēram, man ir divi cilvēki uzaicināt, un tie divi arī uzaicinā pa divi, ja, tātad līdz sestam līmenim, piemēram, ir 74 cilvēki, kopā 126, ja, un ja mēs to pirkumu, ko es jums teicu, minimālais pirkums pa, nu, pa 50 eiro, te 40 PV domāts, bet tas ir tie 50 eiro, tad jau jūs saņemat mēnesi, tas ir tikai viens struktūras bonus, neaizmirstam, nejaucam, šis ir viens no 15, ja, tātad jums mēnesī jau ir 458. Nu, lūk, tas ir, ja mums ir tik, un paskatāties, ja, piemēram, mums ir 5 cilvēki un katrs pa 5 vēl uzaicināja, ja, tad jau ir 19 tūkstoši cilvēku un 76 tūkstoši mēnesī, ja. Nav ierobežots, jūs jau redzat tālāk, kas notiek, ja. Nu, šeit jau ir jau miljoni arī ir, un ir mums cilvēki, kuri to pelna. Tātad, nu, Pols Getīs cilvēks, kurā, nu, ir, es esmu dzirdējis, ka pa miljonāriem saka tā, viņam ir, nu, viņi ir tur krāpnieki, viņi tur bandīti, viņi tur nezin kas. Es nelienu viņu kabatās, es vienkārši redzu, ja viņi veiksmīgi cilvēki, un viņu tie stāsti ir tādi, kas man iedvesmo, kas māca mani, kā man skatīties uz dzīvi, kā man domāt, nu, finansāli, kā man domāt biznesa tādā domāšanā,
ko patiesībā skolā bieži vien nemācīja, cik es tā saprotu no cilvēkiem. Un viņš saka, ka labāk saņem 1% no 100 cilvēku ieguldītā darba, nekā 100% no sava ieguldītā darba. Šīs, man liekas, jums ir skaidrs, ka jebkuram, kuram bijuši ražotne vai kāds ir mēģinājis kaut ko pats savu radīt, vienkārši mēs nositamies tā kā pliki pa nātrēm un bieži vien tikai tāda izdzīvošana vien ir. Ja? Nu, lūk, tā kā šīs būtu tā kā jāatcerās. Līder bonus tas tāds, kur mēs saņemam bonus no bonus, tā tad ja personīgais uzaicinātais partneris no grupas bonus nopelnīs 1000 eiro, tad par to ir man 20%, jā, nu, tev 20% vai 200 eiro. Nu, un redz, ja te mēs salasam visu to kopā, tad, nu, diezgan iespaidīgi cipari arī sanāk. Ja, šis arī ir viens no bonusiem tikai, jā, tad viņi visi sumējās un param pareiķināt, kas pa cipariem. Ja jums matemātika spēcīga pusi, tad vai es iešu uz priekšu. Es zinu, ka šis nav viegli, arī man tas nebija viegli. Es tādu tabuliņu uztaisīju, tātad, ja katrs cilvēks nopelna tikai 100 eiro, ja līdera bonusā tikai 100 eiro, nu tad skatāmies, kā te sanāk, ja 5 cilvēki summas 100, tad jau ir mums 100 eiro, nu ja tas tiek tālāk, ja 25 cilvēki jau pa līmeņiem, līdz 5 līmeņiem es tikai paskatīšos, ja, tad jau ir jau 15 tūkstoši, mēs saņemam un galā, nu, 19,725, kas arī ir iespaidīgi, ja. Un te ir stāsts par to, kad nu, viens līdz pieci cilvēki mēs uzaicinām, varbūt pat savā visā dzīves laikā vai šī biznesa laikā, bet svarīgi, ka tie cilvēki arī grib pelnīt un viņi arī darīs to pašu, ja. Tātad mums ir duplikācijas tāds princips, kad mēs paši esam iemācījušies, mēs paši šo biznesu zinām, mēs to stāstam, es tev to stāstu, Un tu iemācīsies un tu stāstīsi to arī saviem cilvēkiem. Un šis ir tas biznes, kurā viens pats neko īstenībā, nu var jau droši vien var, bet šis tāds komandas biznes, kur viens otram iet palīgā, jo jebkuram, kurš augšā ir, viņam ir, viņš grib tev palīdzēt, lai tev ir labāk, lai tu pelni, jo ja tu pelnīs, tad pelnīs, protams, tie, kas ir augšā, un tu noteikti gribēsi tieši tā patās un darīsi tieši tā pat, un tā ir tā dublicēšana. Nu, lūk, izmaksas ir, katru nedēļu mēs varam saņemt, jā, tātad vai uz bankas kontu vai individuālā uzņēmuma bankas kontu, un mums ir arī uzkrājās tā nauda savā back officeā, kur mēs varam viņu vienkārši produktus gribam piept vienkārši no turienes pat taisno, un tas neiet caur banku vispār, jā, tad mēs varam šādā veidā to visu nebūt apgrozīt. Nu, te tādas kāpnīcas, jā, kā tiklīdz starptautiskam direktoram, un te arī ir tie rangi, ja, menedžeris direktors, izpildu direktors, korporatīvais direktors, ja, nu, tāds sakopojums, cik ilgā laikā, tad mēs varam tikt uz augšu, un kāda mums tā ienesīgums, kāda mums tā pēļņa, ja, tātad, nu, 3 līdz 6 mēneši mēs jau varētu jau pelnīt 1 līdz 3 tūkstoši, ja, nu, tā kā, Tā skāpnīca šeit ir katram sasniedzams tajā laikā, tajā tempā, kādā viņš vien vēlās. Ja? Tā kā nav nekāda ierobežojuma. Nu, un, protams, kā es lai te pieminu, mums ir apmācības, mums notiek zūmi, mums ir ļoti gudri cilvēki, kas pilnīgi nesautīgi strādā un stāstā. Katru ceturtdienu ir par marketing plānu runā un ir apmācības, un jūs nekad nebūsiet atstāti vieni. Katru brīdi vienalga zvaniet, kad gribat, zvani, kad gribi, jā, un tiks uzklausīts, un vienmēr būs tev palīdzība. Ja ne es tev palīdzēs, kas ir man augstāks, vai cits sponsors, un pat no citiem zariem mums ir tā, kad nav tā, ka skatās šķību un greizi, visiem palīdzēs, zinu, tā kā ļoti, ļoti mums ir forša komanda. Vai kompānija kā tāda šādā ziņā. Ja, tātad mums ir apmācības, mums ir treniņi, mums ir visi materiāli, tātad back office, tur ir iekšā pilnīgi viss par marketing plānu, tikai, protams, jādara jāmācās. Nu, es nezinu tādu vietu pasaulē, kur jums nekas nebūtu jāzina par kaut kādu darbu. Nu, es negribu pieminēt sētnieku, ja, bet sētnieki ir superīgi cilvēki. Es strādāju Rujienā, kultūras namā,
un es vienmēr vienkārši fascinēju tas, nu, parasti, ka svēki, ja, tad viņas kaut kā piemin, visu kaut ko piemin, visiem kaut ko dāvin, un tad bija viens, vieni svēti bija tādi, kur tiešām arī sētnieks uzslavēja, ja, un viņas tur sauc priekšā, un man tas bija tik forši, kad, un, nu, es viņas pieminu tā, ka pat viņam ir jāzina, ja, viņam ir jāzina, ja viņš to savu darbu labi zina, arī viņš tiek novērtēts un tā pilsēta tīra pareizi. Ja? Tā kā, tad, ko mēs runājam par šo, mums ir viss jāzina, lai mēs mācētu savu naudu bīdīt un pavairot. Ja? Tad, šis ir tas svarīgais jautājums, lai mēs tiekam uz priekšu un visu varam pavairot. Nu, arī tādi izglītojušie kompānijas fórumi, tātad tas viss, ko pat kompānija organizē un ir lielie pasākumi un Un tā tad mēs esam nonākuši jau arī pie tā saldā ēdiena, tātad ceļojumi, kur katru gadu kompānijā ir iespējams brīvu ceļot, un jūs prasīsiet kā par brīvu, es esmu vēl vienā kompānijā, kas ir turismu kompānija, bet tur viena alga, es maksāju par šiem ceļojumiem. Nu, protams, es arī varu tur par brīvu, tur arī ir, nav tā kā, bet par to es citā reizē stāstīšu, bet šeit, mēs šeit, kad šos ceļojumus iegūstam, tad mēs vēl arī nopelnam. Tas ir tas stāsts. Ja? Tad, kā tas notiek? Mēs, protams, kad savu biznesu veidojot, mēs ieguldam, bet mēs arī saņemam pretī. Plus vēl mēs pa brīvu tiekam ceļojumos. Ja? Nu, un tad mums ir notiek šādas akcijas. No novembra līdz martam mēs varam piedalīties un iegādāties šo ceļojumu. Par kuru, protams, mēs saņemam atalgojumu, ja? Nu, tā tad, kas ir pirmais solis, pirmais variants personīgi virsaktivitāte, tas ir tie, kas jau ir, vai jūs būsiet kompānijā, kad jūs jau veicat virsaktivitāti un iegādājaties 200 PV, nu, uzzināsiet, kas tie tādi ir PV, tie tā punktu sistēma, ja? Vai otrs variants, ka katru mēnesi tā tad, veicat 550 PV virsaktivitātes, tas ir tādi 2750 PV 5 mēnešos, ja? Nu, tas ir pērkot produktu, iegādājoties produktu, tā ir tā virsaktivitāte, bet nesaskumstiet, īstenībā, jā, mēs šeit pērkam taisam virsaktivitāti, šeit ir runa tikai par manu darījumu, es gribu braukt šajā ceļojumā, es to daru, bet beigās jūs uzzināsiet, cik mēs saņemam par to atpakaļ, tāpēc, kad viss šis, ko mēs daram, kur mēs kaut ko maksājam, par to mums vēl maksā kompānija atpakaļ. Tātad notiek apgrozījums un notiek pēc tam no komisijām tiek mums arī apmaksāts apkaļ. Ā, šeit atpakaļ attiešu bišķiņu. Tātad jaunajiem partneriem, kuri tagad ienāks, tad ja tu ienāc tagad iekšā kompānijā, ja redzi mums pāriem līdz 7. Datumam tikai šis attiecās, ja? Tad ja tu ienāc šodien, rīt, tad tev ir 45 dienas, tu var 45 dienu laikā izpildīt pirmo variantu, ja? Tātad, un tu jau ar šo soli jau nopelnīsi, es vēlāk rādīšu, ko tu nopelnīsi. Tātad, otrais solis savāc 70 punktus, liegūt vienu vietu divvietīgā numurā vai 100 punktus, ja tas ir, ja tā kā ģimene grib aizbraukt, nu un tad ir vēl ir iespēja pierakstīt jaunus partners, tā kā, ja tu ar biznesu nāks un nodarbosies, protams, tu uzrunās kādu cilvēku, kurš arī gribēs šo visu, kurš varbūt arī gribēs ceļojumā, kurš produkts gribēs, vai kurš gribēs vienkārši pelnīt. Tātad pa katru, kuru tu aicinā, redzi, te ir 200, 400, 600, 800, pa katru ir punkti. Otrā iespēja ir, kad pa pašiem punktiem ir vēl tu saņem, nu, ja tu pēc produktu, jā, tad ir vēl pa katru no to PV tu saņem vēl punktus. Jā, tie visi sumējās, un pa katru tu saņem atpakaļ. Nu, lūk, kā te izskatās? Piemēram, uzaicina pa 3000 cilvēkus, jā, 3x18 punkti, 54 punkti, un tev jau var teikt, ja ir jau vienvietīgais numurs. Un ja tu uzaicināji vēl 3 cilvēkus pa 600, jā, tad tev ir 18 punkti, un tu jau iegūsti jau to vienvietīgā numuru, jā. Vēl tā kā tas ir vispār
nu, savu aktivitāti vēl tev reku 6000 PV produkts. Tas ir, jā, tad tu maksā produktos un būtībā tu piedalies visos līmeņos, kas tev ir savi iepirkumi, un tātad tu pildi savu programmu, par ko tev arī maksā naudu, jā. Un iedomājies, ja tev katrs cilvēks vēl apakšā arī grib, un katrs vēl šo pilda, tātad viss tas tev aiziet, kopējā rēķinā un paskaties, ko galā, tātad, ja tu skaties, tātad jūs ienākumi, jā, visu, ko tu maksā, tu būs ieguldījis tur 2000, jā, bet paskaties, kas tev galā sanāk, tātad 7411 eiro, tu par šo visu darījumu vēl saņemsi atpakaļ. Nu, sanāk tā, ka, ja man tagad saka, par 2000 jānopērk ceļojums, es aizbraucu ceļojumā, tagad, ja sekojāt līdzi, Viņš maksāja 2670 dolāri. Man viņš izmaksāja 1900 eiro, kurus es biju sakrājis. Tad es to krāju 2 gadu kaut kur garumā, nu, pusotru gadu garumā. Tātad, ja es runāju par šo, ja es šo naudu būtu ieguldījis te, tad aizbraucot ceļojumā, es būtu nopelnījis 7415 eiro par to, kad es nopirku šo ceļojumu šeit, šajā kompānijā, es vēl būtu nopelnījis. Kruta, vai ne? Tātad, ko jūs izvēlaties? Vai 40 gadus strādāt 80,000 stundas un palikt pie nekā? Protams, nav tā. Es zinu cilvēks, kas ir ļoti veiksmīgi, kas ir tikuši labos darbos, bet ticiet man, daudziem tā nav. Daudz cilvēku strādā. Es pats arī esmu sities un kūlies, droši vien būtu mācījies būt daudz, nezinu, gudrāks, kaut kas cits būtu manā dzīvē, ja var būt, bet es arī esmu pie tiem, kuram varbūt ne visai tā veicies. Es esmu strādājis, esmu pateicīgs, esmu priecīgs par saviem darbiem bijis, bet es viņus vienalga vērtēju kā tādas izdzīvošanas darbus. Ja? Nevis, lai dzīvotu, lai būtu tā, ka viss piepildīs tā, ka cilvēkam vajag. Nu, nevajagot jau daudz, vajagot tik, cik viņam... Vajag, jā, tik, cik ar viņam pietiek laimē, jā. Nu, varbūt es bišķiņ vairāk rēķinu, jā, lai gan es neko tādu neprasu no savas dzīves, bet nu vienalga, jā. Tāda finansālā brīvība, ja būsiet tā APL, nav tā, ka uzreiz pirmajā dienā jums kaut kas būs, bet nav arī tā, ka jums nevarētu būt, jo katram ir sava veiksme, katram ir savs tas, nu, tāds darbā, apņemšanās kaut ko darīt, vai tas mērķis, un jums tas mērķis ir lielāks pat kā, nu, varbūt 100 reizes kā man, un jūs noteikti tiksiet ātrāk uz priekšu, un par ko tikai prieks, pareizi. Nu, šeit tāds apmēram vidēji 2-3 gados jau ļoti labi var cilvēks dzīvot, tā kā man vēl līdz priekšā, man ir gads, tā kā es arī esmu no tiem tādiem lēnajiem, ja, kurš tā lēnā garā, ja, bet es ļoti ticu, un es pilnīgi zinu, ka tas, ko es teicu, 100,000 mēnesī, tas jau būs normāli, ja. Tad izdari kaut ko, lai atrastos pareizā vietā un pareizā laikā, un šis ir tas laiks, šis ir tas tieši tas laiks, pievienojies, rada pozitīvas pārmaiņas, kā var kā mazumtirdzniecības klients, jā, tu var vispār tikai pirkt, bet, nu, es nezinu, to var darīt, ja tikai gribas produktu un varbūt grib savu veselību sakārtot un vienkārši grib paprovēt. Protams, to var darīt, tad kā privileģētais klients var iestāties un ienākt pa 25 eiro skatīties, izmantot šīs atlaides un varbūt arī pirkt produktus lētāk, jā, Tātad tev ir visas akcijas iespējams, arī šī akcija tad tev ir. Nu, un kā partners, ja, tad jau tur ir kā premium klients, kur jau tu vari pelnīt naudu. Tā kā tev ir 3 iespējas, ko darīt. Tiešām tu esi aplausu vērts, jo tu esi cienīgs būt vesels, bagātības cienīgs, personiskās brīvības cienīgs, iedvesmas cienīgs, attīstības cienīgs, panākuma cienīgs, atzinības cienīgs padarīt pasauli labāk, cienīgs atzīt aiz sevis. Atstāt pēdas aiz sevis, cienīgs ieraudzīt pasauli, cienīgs būt daļa no komandas. To es tev arī novēlu, kurš tev vēl šo tādu novēlēs. Ja? Dzīvojot šajā laikā, kurā mēs patreiz atrodamies, kā tu tiec novērtēts? Kā tu tiec novērtēts no tā, no kuriem varbūt tev vajadzētu būt novērtētam? Un bieži vien tā nav pareizi.
šī ir īstā kompānija, šī ir īstā vieta, kur tev būt, un tu esi aplauzt cienīgs, tu šeit esi sagaidīts, būs sagaidīts, un par tevi rūpēsies, tev mīlēs un cienīs, un tu būsi viens no šīs lielās komandas, no šīs ģimenes, kurš katru dienu, ja tev būs kas vajadzīgs, visu palīdzību tev būs. Pats Kuļikovs teica, pietiek vienkārši sapņot, laiks rīkoties un pa īstam sākt pelnīt. Tātad ar šo dienu ieslēdz starta pogu un pelni. Nu un Johns Rockefellers ir teicis tā, kas, kam varētu piekrist, tev nebaidies no lieliem izdevumiem, baidies no maziem ienākumiem. Jā, mēs parasti domājam, jā, man, cik man būs jāmaksā, cik man par to jāmaksā, mēs domājam, cik tu tur izdod, bet mēs nekad nedomājam, cik mēs varam par šo iegūt. Tas piemērs par ceļojumiem, jā. Jā, varbūt tur ir, padomāsim, jāmaksā, bet tepat laikā, cik es varu nopelnīt. Jā, tātad tas ir tā domāšana, tātad, kā mēs domājam. Nu, un ejiet pārliecinoši jā, pretī saviem sapņiem. Jums taču katram ir savs sapnis un vienkārši jābūt ir tādā stingrai nostājai. Un to es varu no sevas pateikt, kad jā, sevi ieslēdz tādu apziņu, ka katru dienu tev kaut kas ir jāizdara. Nevis tur par spīti pasaulē vai par spīti valdībai vai vēl kaut kam tur jāpierāda kaut kas. Nē, šis ir stāsts par sevi, tātad par manu sapni, par tavu sapni. Es gribu viņu piepildīt, tad es kaut ko daru, es rīkojos un eju un daru. Tad dzīvojiet tā dzīvi, kādu katrs pats vēlaties. Nu, pateicos par uzmanību, paldies tev par to, ka biji ar mani kopā. Un, protams, ar visu komandu, ar visu mūsu kompāniju tu biji šodien kopā un uzzināju šos notikumus. Čau, čau, līdz nākamajai reizei!